Moduls Rīga piedāvā. Šis atklājums ir pierādījis to, ka Einšteinam ir bijusi taisnība. Bet ko tad īsti Einšteins ir teicis? Einšteins ir teicis daudz lietu. Un ja arī kāda, ja zinātnieki fizika ir kāda populāras kultūras ikona, tas noteikti ir Einšteins. Bet ja mēs tiešām skatāmies uz to fizikālo saturu, tad attiecībā uz Einšteina zinātniskais mantojums ir ļoti bagātīgs, un tas, kas attiecas uz kosmosa lietām un uz viļņiem, tam mantojumam ir divas būtiskas daļas. Viena ir pazīstama kā speciālā relativitātes teorija, kas vēsturiski nāca pirmā, kuram Einšteinam arī bijis daudz priekšgājēju, Lorenz, Poincaré, citi pētnieki, kuri atsevišķus elementus ir izstrādājuši. Un otra lielā komponente Einšteina mantojumā ir tā saucamā vispārīgā relativitātes teorija, kurai speciālā bija kā iedvesma un kura pēc savas būtības ir gravitācijas parādību teorija. Līdz Einšteinam veiksmīga gravitācijas parādību teorija bija Ņūtona gravitācija, kas vispār ir fizikas kā zinātnes pats sākums, Ņūtonam atklājot universālo vai vispasaules gravitācijas likumu, pirmo reizi izdevies atrast matemātiski precīzu sakarību, kura ir attiecināma uz ļoti plašu parādību un ļoti plašu mērogu klasi. Ja tā lielā atskarsme, ka cilvēka prātam ir aptverami un matemātiski izsakāmi likumi, kas darbojas gan cilvēku un ābeļu mērogā, gan mēnes un zemes mērogā, gan zemes un saules mērogā. Un ka to var kvantitatīvi pārbaudīt. Ar to sākās fizika. Un šajos manis nosauktajos mērogos gravitācijas izpausme ir statiska. Tādā nozīmē, ka ja man ir divi ķermeņi, noteikti attālumā, starp tiem darbojas noteikts pievilkšanās spēks. Tas ir tas Ņūtona pievilkšanās spēks. Ja tie ķermeņi kustās, tad, lai aprēķinātu spēku, man ir jāskatās dotajā laika mirkli, kurās vietās viņi ir, bet tas joprojām ir spēks, kura lielumu nosaka šī brīža attālums. Proti, tuvāk Saulē gravitācija ir spēcīgāka, tāpēc Merkurs riņķo ap Sauli ātrāk nekā tur, kur mēs esam, kur ir Zeme, tā riņķo lēnāk, un teiksim, Jupiters riņķo vēl lēnāk. Visas šīs lietas varēja kvantitatīvi izrēķināt no Ņūtona teorijas. Un te es gribētu tagad to stāstu turpināt, būvējot analoģiju ar elektrības un magnētisma parādībām, kuras pēc Ņūtona, tad tajos mēs runājam par 18. un 19. gadsimtu, pa daļām atšķietinājuši vairāki zinātnieki, formulējot arī tādus empiriskus, bet kvantitatīvus likumus, kas sākotnēji runāja tikai par statiskām lietām. Kādā nozīmē statiskām lietām? Arī elektrība ir pazīstama kā pievilkšanās vai atgrūšanās spēks starp diviem dažādiem ķermeņiem, kuri tur vienādi lādē, tad viņi pievelkas. Un starp citu, tā atkarība no attāluma ir tieši tāda pati, kā gravitācijas statiskajam spēkam. Tad vēlāk tika atklāts, ka ja lādiņi ir kustībā, starp viņiem ir cita rakstura spēks, magnētiskais spēks, bet arī teiksim, ampēra spēks ir spēks starp divām nemainīgām strāvām. Vairāki elektrības un magnētisma likumi tika salikti kopā Jamesa Maxwella teorijā 19. gadsimta beigās, un patiesībā tā līdzība ar Einšteina devumu gravitācijas viļņu atklāšanā ir ļoti līdzīga Maxwella devumam radioviļņu atklāšanā, jo abos gadījumos tā ir tieši matemātiskā simetrija un iekšējais likumu nepretrunīgums lika viņus papildināt vai noformulēt tik elegantā veidā, kurš nav saskatāms vai nav pamanāms, ja mēs skatāmies uz konkrētajām izpausmēm. Proti, ko izdarījis Maxwells? Viņš ir uzrakstījis tā saucamo Maxwella vienādojumu sistēmu, no kuras kā
speciāli gadījumi izrietēja visi viņam līdz šim zināmie elektrības un magnētisma likumi, bet kur bijis arī papildus loceklis, tā saucamā Maksvela Nobīdes strāva, kuras iekļaušana ļāva no vienas puses šajos vienādojumos saskatīt pilnīgu simetriju starp elektriskajām un magnētiskajām parādībām, no otras puses noveda pie ļoti tieša matemātiskas secinājuma, ka arī bez lādiņiem ir iespējami elektromagnētiskie viļņi. Tad par viļņiem mēs runājam tad, kad kaut kas mainās laikā un telpā, ka mums ir dinamika, ka tiek pārnesta enerģija, arī tad, kad mums vairs arī tad, kad to vairs neietekmē šos te viļņus, šo enerģiju radījušo lādiņu kustību. Un tas bija ļoti pārsteidzošs pašam Maksvelam viņa laikabiedriem secinājums. Un par laimi uz to brīdi tika pietiekami precīzi izmērīts gaismas izplatīšanas ātrums, jo līdz šim punktam zinātnes vēstura nekādu tiešo liecību, ka gaismas daba ir saistīta ar elektrību un magnētismu, nebija. Jo tie frekvenču mērogi ir tik radikāli atšķirīgi, kā ar ikdienas vielām, ikdienas mērogos, pierādīt, ka gaisma ar elektromagnētiskais vilnis ir ļoti, ļoti grūti. Bet tas, ko Maksvels secināja, tas bija tas lielais vau, viņš paņēma divas konstants, vienu elektrisku, vienu magnētisku, kur vērtības bija zināmas no statiskiem eksperimentiem ar lādiņiem un strāvām. Ielicis no saviem vienādājiem izrietošajā formā un izreiķinājis, ar kādu ātrumu ir šiem viļņiem jāizplatās. Un dabūjis skaitli, kas ir ļoti tuvs gaismas ātrumu. Nu, tad, protams, tā lielā hipotēze, gaisma ir tādas pašas dabas vilnas. Bet tas arī nozīmēja, ka izmantojot Maksvela vienādojumus un īstajā veidā iešūpinot lādiņus, mēs varam arī radīt šos pašus viļņus pie pavisam citām frekvencēm. Un tie viļņi ir pazīstami kā radioviļņi. Un šo viļņu eksperimentālu atklāšanu sekoja vairākus gadus pēc Maksvela vienādojuma publicēšanas. Tas ir Henriks Hertz, kas bija motivēts tieši ar Maksvela disertāciju, un viņa izaicinājums bija šos te viļņus reģistrēt. Un šeit ir tā analoģija, ka Einšteins ir paredzējis gravitācijas viļņus, kuri nu, tagad ir eksperimentāli tiešā veidā atklāti. Protams, tas stāsts mazliet ir bagātāks detaļām, bet tā koncepcija ir tieši tāda pati, ka atslēga, kas ļāva mums paredzēt šādu viļņu esamību, ir teorētiska. Tā nāk no iekšējās šo te likuma simetrijas. Un vēlākais eksperimentālais apstiprinājums, protams, ir lielais triumfs vispār tai pieejai, kā pasaulē valda strikti definējumi un matemātiski nepretrunīgi likumi. Tieši tāpat kā ir Maksvela vienādojumi, tā ir Einšteina vienādojumi gravitācijas gadījumā. No kuriem viens speciāli gadījums ir mums pazīstamā Ņūtona teorija ar to statisko spēku pie maziem nepārāk spēcīgā gravitācijas spēka un pietiekam maziem ātrumiem. Bet šos vienādojumus var atrisināt arī pie citiem nosacījumiem, teiksim, kad masas blīvuma nemaz nav. Kad man ir gravitācijas lauka intensitāte tukšā telpā. Ja nav jābūt viennozīmīgi nullei, ir iespējami atrisinājumi, ka tā ir nenule. Pašam Einšteinam ir bijušas visai sarežģītas attiecības ar gravitācijas viļņiem. Un, protams, pēc to vienādojumu noformulēšanas, tas lielais darbs tikai sākās. Sākt pētīt viņu atrisinājumus un ko šie atrisinājumi nozīmē un kādas būtu sekas un kādi ir nosacījumi, lai to novērotu. Tas ir bijis liels darbs, ko Einšteins nedarīja viens, ja, un tajā daļā, ko darīja viņš arī reizēm kļūdījās, un tad citi viņu laboja. Piemēram, šos pašus melnos caurumus, kuro īpašības un potenciāla eksistence izriet no tiem pašiem vienādojumiem. Šo konkrēto atrisinājumu noformulēja nevis Einšteins, bet Karls Švaršelds. Un Einšteins īsti neticēja, viņš, nu, tā kā tie vienādojumi, jā, viņš neticēja melno caurumu eksistenci un arī par gravitācijas viļņu esamību viņam ir bijušas šādas te svārstības. Kāpēc? Tāpēc, ka tas mērogs, kurā izpaužas kvalitatīvi jaunas gravitācijas īpašības,
tie spilgtākie piemēri gravitācijas viļņi vai melnais caurums ir tik ļoti neikdienišķi, ka 20. Gadsimta sākumā nebija tehnoloģisku iespēju šos paredzējumus pārbaudīt un atšķirt no daudz vienkāršākas tās kvazistatiskās Ņūtona teorijas. Tas lielais triumfs un lielā slava Einšteinu sasniedza tad, kad Eddingtona ekspedīcija, kas devās novērot saules aptumsumu, lai var nobīdīt gaismas niecīgās nobīdes, apstiprināja šīs nobīdes lielumu, kurš bija atšķirīgs no tā, ko paredzēja Ņūtona teorija, bet sakrita ar to, ko paredzēja Einšteins. Bet šīs pirmās pārbaudes un vēlākās, kas tām sekoja, arī tās pārbaudes, kuras netiešā veidā ir iestrādātas GPS ierīcēs, visas ir ļoti vājo lauku režīmu. Un fiziķiem līdz pašam pēdējiem laikam, līdz šim te eksperimentālajam atklājumam, bija jāpaļaujas tikai uz savām matemātiskām spējām, lai atrisināt vienādojumus noteiktiem apstākļiem, interpretēt tos atrisinājumus un nu, būvēt tādu virtuālu priekšstatu par to, kas varētu notikt un kādas būtu tās novērojamās sekas. Melniem caurumu eksistencei Einšteins īsti neticēja, tāpēc, ka tas atrisinājums ir ļoti paradoksāls. Jā? Tur patiesībā viņa vienādojumi kļūst nepielietojami noteiktā telpas apgabalā. Ilgas diskusijas bija par, vai tas ir galīgs apgabals, tā saucamais notikuma apvērsnes, tad atrada koordinātas, kurās tā nav problēma, bet centrs, tā saucamā singularitāte, paliek problēma Einšteina teorijā, tur tā ir nepilnīga. Un tā kā nav eksperimenta, kas varētu to izšķirt, tas bija tāds lielu diskusiju jautājums. Protams, bet es atceros, manā bērnībā vai skolas laikā, par maliem caurumiem tika runāts kā par hipotēzi, kas tieši tā. Tie nav pierādīti. Tieši tā. Vai šobrīd ir pierādīti malā caurumu eksistenci? Tieši tā. As of last week they are. Ja? Jā, jā. Līdz šim liecības par melno caurumu eksistenci ir bijušas netiešas. Viens no labākajiem piemēriem, kurais biju arī iestrādājis Open-Minded projektā tapušajā lekcijā skolniekiem par melniem caurumiem, ir precīzi zvaigžņu orbītu mērījumi pie paša mūsu galaktikas centra, kur ir daudzas zvaigznes, kustas ap to neredzamo tumšo centrālo objektu pa eliptiskām orbītām, līdzīgi kā planētas ap Sauli. Un gadu gaitā mērot šo te orbītu parametrus, varēja novērtēt, cik liela masa ir centrā un cik blīvi tā ir sablīvēta. Nu, un no tā, cik liela masa, kurā telpas apgabalā ir, neviena cita kandidāta, kā vien melnais caurums, mēs nevarējam piedāvāt. Bet tas ir tāds netieša liecība. Līdzīgi par gravitācijas viļņiem. Patiesībā par gravitācijas viļņu eksistences pierādīšanu Nobeļa prēmija jau ir iedota 93. Gadā. Netiešos atcerēties vārdus, Hals un Taylor. Kādi ir viņi bijuši vārdi, tas ir grūtāk. Hals un Taylors bija radioastronomi, un viņi atklāja ļoti īpatnēju radioviļņu avotu, pulsāru, kurš ir mirušās zvaigznes kodols, kas ļoti ātri rotē un staro radioviļņus. Stāsts par vienu pulsāru, par atsevišķiem pulsāriem, ir atsevišķi stāsts, kurš arī bija vainagojis ar Nobeļa prēmiju, bet tā īpatnējā sistēma, kuru atklāja Hals un Taylor, bija tās osmais dubultpulsārs. Proti divas ļoti kompaktas zvaigznes. Lai zvaigzne būtu pulsārs, viņa nevar būt melnais caurums, viņa jābūt neitrona zvaigzne, lai uz virsmas varētu norisināties, tuvu virsmai varētu norisināties procesi, kas pie to radioviļņu izstarošanas notiek. Bet tas, kas raksturo pulsāru, tāpēc ir tāds nosaukums, ir ļoti precīza regularitāte, ar kādu šie radiosignāli sasniedz Zemi. To regularitāte nosaka šī pulsāra rotācijas ātrums. Ja tas ir dubultpulsārs, kā tas ir Hals un Taylor sistēmas gadījumā, tad viņi rotē ap kopīgu masas centru, un tas uzliek papildus periodu to signālu pienākšanā, kur var ļoti precīzi mērīt. Un tā izšķiroša atšķirība starp Ņūtona un viņai līdzīgajām gravitācijas teorijām un Einšteina teoriju ir tieši šo gravitācijas viļņu dēļ. Ja kustīgajām masām ir jāizstaro gravitācijas viļņi, tad viņi zaudēs savu enerģiju. Un līdz ar to neizbēgami
kritīs arvien dziļāk statiskā gravitācijas spēka potenciālajā bedrē, tā ļoti nosacīta no Zemes pozīcijas arvien vairāk tuvosies Merkura pozīcija, kur tas apriņķošanas periods ir lielāks. Līdz ar to Einšteina teorija un enerģijas nezudumības likums paredz, ka apriņķošanas frekvence, līdz ar to arī detektētais dubultpulsāra signāls, pieaugs frekvencē. Un tas bija tas kritiskais novērojums, kas tika izdarīts. Un tas pātrināšanās un satuvināšanas ātrums, jā, tas pātrinājums gravitācijas viļņu izstarošanas dēļ, atkal tā vērtība kļūda robežās saskanēja ar no Einšteina vienādojumiem izrēķināto. Tādā ziņā šis ir līdzīgs pirmajam Einšteina teorijas apstiprinājumiem, kad mēs ar ļoti rūpīgiem mērījumiem izmēram vienu vai divus skaitļus un redzam, jā, pirmkārt, bez šīs teorijas viņam vispār nevajadzētu būt, otrkārt, tā vērtība ir tieši tāda, kā mēs sagaidām. Tas ir atklājums, bet tas nav tik daudzveidīgs un tik detalizēts, kā tas, par ko mums ir pavēstījuši LIGO pētnieki. Arī Zeme, griežoties ap Sauli, nebūtu kaut kāds mērogs. Zeme, eventuāli, ja nekas ar Sauli nenotiktu, arī nokristu uz Saules, tāpēc, ka Zeme arī visu laiku izstaro gravitācijas viļņu enerģiju. Bet tā jauda, ar kādu staro sistēmu Zeme, Saule ir apmēram 200 vati. Salīdzinot ar Zemes kinētisko enerģiju, tas ir tik niecīgs lielums, ka vajadzētu paiet daudz kārt ilgāk nekā visa visuma vecums, lai kaut cik tas attālums izmainītos. Tā kā, lai būtu pietiekami spēcīgs gravitācijas viļņu avots, mums vajag lielas masas mazā attālumā. Un tad automātiski tas nozīmē, ka tām masām jābūt ļoti kompaktām, ļoti saspiestām, jo pat vis tuvākajai iespējamajai attālumā esošās dubultzvaigznes, pirms viņas vispār sāk saplūst vienā, tas zvaigznes tipiskais blīvums nav pietiekams, lai izstaroto gravitācijas viļņu jauda būtu izmērama. Līdz ar to tie avoti, no kuriem tika sagaidīta un pašlaik tiek mērīta gravitācijas radiācija, ir viskompaktākie zvaigžņveida objekti, kuri ir zināmi, un tas ir neitronu zvaigznes un melnie caurumi. Viņus var atšķirt, zinot tos parametrus, zinot, teiksim, atsevišķi tās, kā viņus varētu atšķirt, bet ir daudz astrofizikālu kandidātu iespējamām situācijām, kuros tiek izstarot pietiekami jaudīgi gravitācijas viļņi, bet visi tie ietver lielas masas mazā telpas apgabalā, kas pēc parametru vērtībām ir šīs te Einšteina vispārīgās relativitātes teorijas, tā saucamē nelineārajā un tā saucamē dinamiskajā režīmā. Man patiesībā nevisai patīk šie te salīdzinājumi, kurš spēks ir stiprais, kurš spēks ir vājais. Viņi ir ļoti atšķirīgi. Pat ja mēs paņēmam šos lielā mērogā pazīstamos un daudzās nozīmēs līdzīgus spēkus elektromagnētisko un gravitācijas. Tā kvalitatīva atšķirība ir tāda, ka elektrībā mums ir plus un mīnus. Un tikai tad, kad plusi ar mīnusiem nav kompensēti, tad mēs izjūtam šos te elektriskos vai viņi kustās magnētiskos spēkus. Bet lielajos mērogos, kad tie patiesībā nekompensētie plusi un mīnus, viņi ir elementāra daļa viņu līmenī. Ja? Mums ir jārunā par, vai tie ir joni, vai tie ir elektroni, kas noteikti tā vielā kustās, to strāvu rada. Vai pat plazmā mums ir atsevišķi elektroni no protoniem. Lielos mērogos, kas ir daudz kārt lielāks par attālumu, kuros ir nodalīti plusi no mīnusiem, sistēmas elektriski neitrāla. Un elektriskais spēks kosmosā tādēļ arī ir neievērojams lielums. Patiesībā, ja mēs domājam par spēkiem, kas ietekmē kustību, izējot ārpus planētas, jau Saules sistēmā, tas ir tikai un vienīgi gravitācijas spēks. Jo gravitācija atšķirībā no elektrības nav mīnusa zīmes lādiņa, viņa ir tikai plusa zīmes lādiņa. Tas arī ir tiešas matemātiskas sekas no tās struktūras, kuru uzminējis Einšteins. Un tāpēc
jo vairāk mums sagrājas matērijas, jo spēcīgāks kļūst tas gravitācijas spēks. Tāpēc kosmiskajā mērogā tas ir vislielākais, tas ir noteicošais, es teiktu, vienīgais vērā ņemamais spēks. Kaut uz Zemes, tik tiešām trīsgadīgam bērnam nav grūti paliekties un uz brīdi atbrīvoties no zemeslodes radītā spēka. Un savukārt izmērīt spēku, kas šobrīd starp mums Ilmār darbojas, tam vajag ļoti jūtīgus mērījumus, kurus var veikt laboratorijā, un to vēl Lords Cavendish ir veicis. Ja, un mūsu fizikas studenti, tie, kuriem rokas labi strādā un kuri pietiekami ambiciozi, var samērīt. Ja, bet tas ir ārkārtīgi niecīgs mūsu mērogos. Bet vai ir taisnība, ka mēs līdz galam vēl īsti nezinām, kas ir gravitācija un kas to izraisa? Būtu ļoti, lai atbildētu uz šo jautājumu, pirmā atbilde nē. Ja? ja mēs, visi ir atkarīgs no tā, ko nozīmē, vai, ka mēs nesaprotam vai nezinām, kas tas ir, kas to izraisa. Tieši šādus pārmetumus izteica Ņūtonam, kad viņš publicēja savus naturālu filozofijas matemātiskos pamatus. Viņam teica, ka, nu, redziet, jūs uzrakstījāt vienādojumu, kas ļauj to spēku aprēķināt, ja? Kas starp Zemi un Sauli darbojas. Un, jā, novērojumi apstiprina jūsu rezultātus, bet jūs jau nedodat skaidrojumu, kā tas spēks rodas. Mēs nesaprotam, kāpēc tā pēkšņi vajadzētu vienai masai pie otras tiekties. Kāpēc jūs teoriju to nepiedāvā? Un tieši uz to atbildot, viņš izteica to savu slaveno, es neradu hipotēzi, es neizgudroju hipotēzi. Ja? Un viņš tajā brīdī ir nodalījis naturālu filozofiju, fiziku no filozofijas. Tā kā fizikā jebkura atbilde eventuāli būs varbūt filozofiski nepietiekama. Viņa pastāstīs par to, kā lietas darbojas. Bet kāpēc? Tas ir jau jautājums ārpus fizikas. Ir par elektromagnetiskajiem spēkiem it kā ir izpētīts un var izstāstīt, kāpēc viņi rodas un darbojas. Tas ir ļoti subjektīvi, tāpēc, ka tev šie stāsti ir, te stāsti ir detalizētāk, ar viņiem ir vieglāk eksperimentēt, ir ļoti, stāsti ļoti daudzveidīgi. Man ir daudz vieglāk tevi pārliecināt, radīt tevi subjektīvu sajūtu, ka o, tas ir ok, mēs tik tiešām visu saprotam. Mēs par gravitācijas arī visu saprotam. Tas ir grūtāk pieejams. Protams, nav dūma bez uguns. Tā ļoti izplatīta zinātnes popularizātora vidu tēze, ka redz, gravitācija ir vismazāk saprasta. Tas ir tās liels pārpratums. Ja? Tas ir no mēģinājuma zināt visu, no mēģinājuma ekstrapolēt un savienot, mēģinājuma ekstrapolēt no mūsu nezināšanas, izdarīt nākamo lēcienu aiz Einšteina, uzminēt, kāds ir likuma raksturs tajos mērogos, kad man ir jāņem ne tikai šie te melno caurumu un gravitācijas viļņu efekti, bet tas vēl notiek tik mazos mērogos vai ar tik lielu precizitātes pakāpi, kā izpaustos kvantu efekti. Tātad tā mūsu ļoti ierobežota matemātiska spēja uzminēt, kas varētu notikt šādos ekstrēma apstākļos, kad kļūtu pamanāmi kvantu gravitācijas efekti, tas tiek pasniegts, ka mēs nespējam saprast. Bet tas visbiežāk nozīmē, neviens nav, nezinu, visu. Man ļoti nepatīk šīs apgalvojumi, ka ir vismazāk. Es pat teiktu, ka reiz gravitācijas spēks ir visvienkāršākais no spēkiem. Un viņš ir vislabāk saprast, ka mums ir tik brīnišķīga, nelineāra lauka teorija, kura līdz šim izturējusi visus mēģinājumus rastai alternatīvi, visas eksperimentālās pārbaudes. Protams, tā arī šī ir daļa par prieku, arī šī ir daļa no prieka par nesen izsludināto atklājumu, ka nu, cits laboratorijas, kur šādā režīmā vienādojums pārbaudīt, cits laboratorijas, kurā pārbaudīt Einšteina vienādojums šajā lielo gravitācijas lauku lielas intensitātes un no laika atkarīgo lauku režīmā nav kā vien melnie caurumi. Un te viņi ir, un mēs esam tikuši pie tīrā signāla, kas nāk no šo te caurumu saplūšanas. Par to ir tas prieks, bet tas kārtoja reiz apliecina, ka mēs ļoti labi zinām, kas ir gravitācija, tik tālu, cik vispār fizikā zināšanas ir iespējams. Ja? Mm-hmm. Eventuāli mūsu
pārliecību par to, ka šīs lietas ir tieši tādas, kādas viņas tika pasludinātas, mēs gūsim tikai pēc daudzkārtīgu citu signālu uztvēršanas, replicēšanas un vēl lielākas kritiskās analīzes. Un tomēr, kāpēc tas ir tik ļoti netriviāli? Tas kā reiz ir pie šī paša, ka melot caurumu teorijam ir vienkārši un sarežģīta reizē. Paskaidrošu. Ja zvaigžņu teorija vienmēr ir tāda nu, netīra, ar daudziem pieņēmumiem, grūti izmēramiem lielumiem, zvaigznes var būt zilas, sarkanas, dzeltenas, viņam tur kodols var būt viendabīgs, var būt konvektīvs, var būt blīvs, var būt izretināts, tad melnu caurumu raksturo tikai divi lielumi, viņa kopējā masa un viņa rotācijas ātrums, leņķiskais moments. Divi skaitļi. Jebkura cita melna cauruma konfigurācija ir nestabila un ļoti ātri sabrūk līdz šai te vienīgai. Līdz ar to man ļoti maz ir to nezināmo parametru, kurus ielikt sākuma nosacījumus. Jo tas viss sākas ar pietiekami lielā attālumā esošajām zvaigznēm, lai es varu pielietot drošo labo kvazistatisko Ņūtona teoriju. Tām divām zvaigznēm ir bijušas ļoti krāšņas, noteikti atšķirīgas un noteikumiem bagātas dzīves, bet pēc šo zvaigžņu vai kas arī nebūtu tie objekti, kas pārvērtās par melno caurumu nāves, tas, kas palicis uz kapa uzrakstīts, ir divas rindiņas. Mēs joprojām nezinām konkrētajiem notikumiem, kāds ir masa un rotācijas ātrums, masa un rotācijas ātrums. Patiesībā tie ir 15 skaitliski parametri, kas pilnībā nosaka sākuma nosacījumus divu melno caurumu saplūšanai. Bet ja tie skaitļi ir uzdoti un viņi ietver sevi relatīvo rotāciju, kā tā rotācijas plakne ir pagriezta attiecībā pret novērotāju Zemes un cits, bet ļoti tāds vienkāršs patiesībā ģeometriskus parametrus. Ja šie sākuma nosacījumi ir fiksēti, tālāko dzelžaini nosaka Einšteina vienādojumu un nekas cits. Mums nav nepieciešams tuvināti likt iekšā, teiksim, gāzes stāvokļa vienādojums vai risināt plazmas viļņu izplatīšanās vienādojums vai kaut kādu citu fiziku. Nav nekādas citas fizikas. Nu, iespējams, ka ir, bet viņa ietekmē ir pietiekami maza, lai ar mums vai priekš mums vajadzīgās precizitātes nebūtu vērā ņēmama. Tātad vēlreiz, ja man ir uzdodi sākuma nosacījumi, kurus raksturo pavisam nedaudz skaitlisku parametru. Tālākais ir matemātiskais izaicinājums vienkārši risināt nākotni uz priekšu. Tas ir tas fizikas spēks, varbūt vienā no tās tīrākajām formām mums spēja paredzēt nākotni. Un tad visas tās smalkas detaļas, kā viņas savērpies un tad relaksē, viennozīmīgi izriet no Einšteina vienādojumiem. Protams, tas, ka es saku viennozīmīgi izriet, nenozīmē, ka tas ir vienkārši uzdevums. Patiesībā bez moderniem datoriem un bez vairāku gadu desmitu nemitīga progresa matemātikā šo paredzējumu nemaz nebūtu iespējams veikt. Tas ir ļoti smags aprēķins trīsdimensionāliem, nestacionāriem, nelineāriem vienādojumiem, bet tādā ziņā tā ir tehnikas lieta. Ja? Un tas, ko LIGO zinātnieki izmanto, viņi izmanto bibliotēku ar visiem iespējamiem pirkstu nospiedumiem, ar visiem iespējamiem paredzējumiem. Bet tas ir tas kvantitatīvais verifikācijas ceļš, kurš salīdzinot pret, ar kuru mēs varam pirmkārt apstiprināt vai noraidīt, vai signāls tiešām atbilst melno caurumu saplūšanai, un otrkārt pateikt, cik lieli tie melnie caurumi bija, kāda attālumā un kas tur īsti notika. Bet tas nozīmē, ka principā šāda melno caurumu saplūšana un tās izraisītais efekts ir bijis jau izrēķināts iepriekš. Jā. Ir tikai sagaidīts pierādījums. Protams, bez tās iepriekšējas rūpīgas sarēķināšanas, rūpīgas analīzes būtu pilnīgi neiespējams atrast adatu siena kaudzē. Tad jājautā, kas vēl ir sarēķināts un kam vēl nav atrast. Ļoti labs jautājums. Tiek rēķināta kā sabrūk kalni uz neitronu zvaigznēm? Ja uz
neitrona zvaigzne sastāv no ļoti blīvas matērijas, no pēc būtības tādas pašas, no kuras sastāv ātomu kodoli, varētu teikt, neitrona zvaigzne ir viens milzīgs kodols. Lūk, gravitācijas spēks ir ekstrēms, bet tomēr nepārsniec to kritisko robežu, kas atšķir neitrona zvaigzne no melnā cauruma. Un ja neitrona zvaigznes tuvumā ir citi objekti, vai piemēram kaut kas tāds līdzīgs, teiksim, divu neitrona zvaigžņu saplūšana notiek, tad tā matērijas dinamika būs citādāka un daudzveidīgāka nekā melno caurumu gadījumā. Cits piemērs, ja galaktikas centra esošais supermasīvais, un ar supermasīvo, es domāju, miljoniem saules masu melnais caurums, nu arī kādu lielāku kumosu, arī no tā ir sagaidāmi noteikta rakstura gravitācijas viļņi. Tas viss tiek rēķināts, tie ir tādi ļoti nopietni disertāciju projekti teorētiskajā astrofizikā. Un varbūt tas iedvesmojušākais šajā situācijā, kurā mēs esam šodien, ka ir beidzot parādījusies iespēja eksperimentāli šādas paredzējumus verificēt. Un ir ļoti sagaidāms, ka būs signāli, kurus var ļoti viegli un nepārprotami atšifrēt. Tieši tāds signāls tika izvēlēts tagad kā mūsu uzraksts uz banera, ka pateicoties fizikālā situācijas vienkāršībai, mēs varam nepārprotami viņu identificēt. Bet būs noteikti arī sarežģītāki signāli, un, protams, visi cer, ka būs arī tādi signāli, kas iemācīs mums kaut ko principiāli jaunu. Ja? Mēs esam noķēruši pārreidz beigas, ja? Tā kā izrauj štepseli no rozetes, ja? Un radio signāls pēdējā mirklī uzplēksnī un tad pazūd. Tad, kamēr tie melnie caurumi bija pietiekami liela attālumā, tas tik tiešām bija vistiešākā analoģija ar noteiktas frekvences viļņiem, vienkārši griezās visu laiku staroja to gravitācijas viļni, un viņš kopā ar visiem citiem viļņiem, kas ir gravitācijas ēterā, visu laiku nemitīgi nepārtrauktā plūsmā gājas cauri Zemi. Bet ar pārāk mazu jaudu, lai tajā kakafonē viņu izšķirt. Un tuvojoties tam singulārajiem notikumiem, tai pēdējai gulbja dziesmai, tā intensitāte arvien vairāk pieauga. Un tikai dažus mirkļus pirms beigām, dažus mirkļus pirms saplūšanas, tā viņa intensitāte pieauga tik ļoti, ka pārsniedza mūsu detektora trokšņu līmeni, un mēs šī te viļņa pēdējās, viņas pat brutiski var saskaitīt, dažas desmitas oscilācijas, dažas desmitas svārstības varējam detektēt. Bet tad, kad melnie caurumi ir saplūduši, tie viļņi ļoti ātri norima, melnais caurums ieņēma to savu gala konfigurāciju, kapakmens, divi skaitļus tā, vairs nekādas kustības, un no šī konkrēta avota uz Zemi vairāk gravitācijas viļņi nenāk. Jā, nav, gravitācijas viļņiem nav spoguļa, nav tādas matērijas, ko nepakļaujas gravitācijas. Līdz ar to, kā viņi ir iesvārstīti, viņi brīvi izplatās. Tādā ziņā, ka uz citām planētām, uz citās zvaigžņu sistēmās, citās galaktikās, šo pašu signālu uztvers vēlāk. Un par to vēlāk runājot, tas arī ir Einsteina apgalvojums un vispār pieņemts. Fakts, ka gravitācijas viļņus izplatās ar gaismas ātrumu. Tas ir neizbēgamās sekas no tā fundamentālās atskāres, mēs pateicoties, kura Einsteins ir Einsteins, ka ir tikai viens ļoti daudz tajā. Īsa atbilde, jebkās, kas izplatās tik lielos attālumos bez ievērojamas dilšanas, ies ar vienu un to pašu ātrumu, vai tie būtu elektromagnētiskie viļņi, vai tie būtu gravitācijas viļņi. Tā ir fundamentālā tās laiktelpas, jeb ētera, jeb fizikālā vakuuma īpašība. Jā, tas viens konkrētais skaitlis. Lūk, visās mums zināmās fizikālajās parādībās, gravitāciju ieskaitot, vienmēr izpildās ļoti specifiska matemātiskā sakarība, ko sauc par tā saucamā Lorentz simetrija. Un tā ir Einsteina realitātes teorijas pašā sirdī. Tā realizācija, ka tieši šāda simetrija piemīt pilnīgi visam, ko mēs līdz šim fizikā esam piedzīvojuši. Turpinot ticēt, ka nekas asimetrisks, nekas citādāks, kā vien šie Lorentz simetriskie likumi un notikumi nav iespējams, mēs ticam,
ka jebkura jebkura viļņa izplatīsies ar vienu un to pašu universālo ātrumu. No iespējām, ko šo simetriju nepārkāpjot, mēs varam rast arī risinājumus, kur izplatās ar mazliet mazāku ātrumu, un tie būtu saistīti ar tā saucamiem masīviem viļņiem vai viļņiem, kuru kvantiem ir miera masa. Tāpēc tā garām ejot, viens no rezultātiem, kas ir pieminēts šajā LIGO atklājuma rakstā, ir tas, ka no mūsu mērījumu atbilstības Einšteina teorijas mēs varam uzlikt augšējo robežu gravitona masai, ka tam ja arī tas ir masīvs, tad viņa masa nepārsniec kaut kādu ārkārtīgi niecīgu skaitli. Ja? Tas vēl ar lielāku precizitāti nosaka, ka pagaidām vēl joprojām nav izņēmums no šīs te, tā saucamās Lorentza simetrijas. Un to, man liekas, ļoti reti, kurš fizikas amatieris novērtē, ka mums nav absolūti nekādas brīvības, rast jaunus starojumus, jaunus laukus, jaunus viļņus. Ja domāties, var visu kaut ko, bet tas vienojošajā matemātiskā simetrija uzliek ārkārtīgi lielus ierobežojumus tam, kādi matērijas un viļņu veidi ir iespējami. Un visas līdz šim vēlreiz fizikāli apstiprināts un pierādītas parādības pakļaujušies šeit simetrija. Tas ir tāds ļoti spēcīgs pretarguments, pirmais testa akmens jebkura eksotiskai teorija izskaidrot, kāpēc visos citos gadījumos vienmēr izpildās šī simetrija. Un kas ir tas īpašais, kādēļ viņa jūsu redz gadījumā ir salausta? Vai gravitācijas vilnis pārvietojoties tik lielā attālumā, vai uz viņu neiedarbojas nu, kaut kādas citas lielas masas, kas pa ceļam? Vai viņu neizkropļo? Vai nē? Ļoti labs jautājums. Ja? Tas, ko tu prasi patiesību, vai gravitācijas viļņiem izpildās pirmkārt superpozīcijas princips, otrkārt tiešām vai citi avoti, viņi nesāks nu, tā kā kropļot. Ņemot vērā, cik ekstremāla masu koncentrācija un masu izšūpināšanās bija vajadzīga, lai to viļni radītu, ja vien viņš netrāpa tādu pašu avotu tajā pašā starošanas brīdī, kas būtu pilnīgi neiedomājama sakritība. Nekādas iespējas šo konkrēto viļņu izmaini nav. Patiesībā pavisam jau nelielā attālumā no avota šos viļņus apraksta lineāri vienādojumi, kas ir ļoti līdzīgi Maksvela vienādojumiem, un kurus risināt ne tu nav tik grūti. Tā sarežģītība ir tieši pie paša avota, kur jāņem vērā tie, kur neizpildās vienkāršais superpozīcijas princips. Un Doppler efekts neiedarbojas uz gravitācijas? Viennozīmīgi iedarbojas uz gravitācijas viļņiem. Doppler efektam ir divi veidi Doppler efekti. Viens ir tāds vienkāršākais, kas ir ar skaņas viļņiem un radio viļņiem, teiksim, zemes apstākļos, ja avots iet uz mūsu pusi, tad tā frekvence ir uztvertā frekvence ir lielāka nekā starotāja atskaites sistēmā. Ja iet prom no mums, tad ir tā saucamā sarkana nobīde uz mazākām frekvencēm. Lai šis efekts būtu vērā ņemams, tad mums būtu, teiksim, mēs, protams, ar noteiktu ātrumu attiecību pret to avotu esam kustējušies, un tas to frekvenci ir izmainījis. Un mēs varam detektēt tikai to, kur ir pienākusi. Bet, lai tagad es nemācēšu pateikt, stāstīt, vēl ir tā otrā komponente, kur noteikti ir paņemta vērā. Un tā ir lielos attālumos noteicošā Doplera nobīdes komponente. Ir nevis paša objekta kustība, kas attiecība pret gaismas ātrumu ir niecīga. Mums nav pamata sagaidīt, kā tā dubultzvaigžņu sistēma attiecība pret mums kustētos ar ātrumu, kas sastāv būtiski daļa no gaismas ātruma. Bet ko mums ir pamatojums sagaidīt un kas ir ierēķināts iekšā kā daļa no atrisinājuma, ir fakts, ka pa to laiku, kamēr šis signāls izplatījies, pati telpa starp mums un to dubult melno caurumu, tagad viena melna caurumu sistēmu, ir izplaties. Un šis ir tā saucamais
tā saucamā kosmoloģiskā sarkanā nobīde, to parasti nesauc par Doplera efektu, kaut arī tās ietekmē uz frekvencēm ir tāda pati. Un viens miljārds gadu salīdzinot ar visuma vecumu 12 miljārdi gadi ir mas, bet nav pārāk mas, līdz ar to tā būtu kaut kur 10% lielumā efekts novērojams, tas ir paņemts vērā šos te parametrus nosakot, un, protams, ir liela cerība uz turpmākajiem gravitācijas viļņu pētījumiem, ka tie ļaus mums saskatīt vēl tālākus objektus, respektīvi uztvert signālus no vēl senākiem laikiem, kas ir tuvāk lielajam sprādzienam, kad tie fizikāli apstākļi varējuši būt pavisam savādāki. Un varbūt arī tādu, turpinot šo domu par skatu uz priekšu vai par lielajām cerībām, mēs jau mazliet runājam par to, no kādiem vēl avotiem varētu tikt detektēt gravitācijas viļņi. Viens gardējs kumos, kas fiziķis vēl gaida, ir tā saucamie pirmatnēji, oriģinālie sākotnēji gravitācijas viļņi. Jo tik singulārs notikums kā lielais sprādziens, kurā tā masu pārkārtošanās dinamika ir bijusi absolūti ekstrēma salīdzinot ar visu pārējo, kas ir sekojis, noteikti būs atstājis, nu, noteikti un cik lielā mērā, tas atcīt par to zinātnieku strīdās, bet aktīvi rēķina un meklē šos te fona gravitācijas viļņus, kas ir radušies pie paša lielā sprādziena. Pirms pāris gadiem lielu troksni medijos radīja, kā vēlāk izrādījies, priekšlaicīgs paziņojums par it kā šo viļņu efekta detektēšanu. Tas ir saistīts ar Bicep 2 eksperimentu un attiecīgiem apgalvojumiem, ka lūk, mēs esam atšifrējuši signālu, kur citādi nevar izskaidrot, kā vien ar šo te sākotnējo, pirmatnējo gravitācijas viļņu efektu. Šajā konkrētajā gadījumā pierādījumi nav bijuši ne tuvu tik stipri kā LIGO gadījumā, turklāt vēlāk tika konstruktīvā veidā parādīts, ka signāls visticamākais nāk no kosmiskajiem putekļiem, kas ir daudz mazāk fundamentāls avots nekā pirms lielā sprādziena vai lielā sprādziena pašā sākumā. Notikušajiem procesiem. Bet, jā, izdosies veiksmīgi iedarbināt kosmisko gravitācijas viļņu observatoriju, tad ir visai lielas cerības saklausīt arī šo fonu. Man liekas, arī šeit ļoti labi nostrādā analoģija ar radioviļņiem. Cilvēci jau veiksmīgi lietojusi radioviļņus gan savstarpējā saskarsmē, gan lai novērotu objektus kosmosā, kad 60. gados, man liekas, tad bija Wilsons un otru zinātnieku, arī esmu atkal esmu piemirsis, kad radioastronomi vērsa savu radioteleskopu uz debesīm un vērsa uz debesīm, vienkārši ieslēdza. Un nāca fona signāls troksnis, kur nevar izvairīties. Viņi sākotnēji meklēja problēmas elektroniskajās ķēdēs. Un tikai tad saprata, ka tas troksnis ir reāls, ka tas nāk no kosmosa, nāk precīzi tāds pats no visām debesu pusēm, un ka šī sākotnējā fona, jeb trokšņa radioviļņos izcelsmē ir lielais sprādziens. Un tas, protams, bija fantastiski nozīmīgs un pelnīti ar Nobeļa prēmiju apbalvots atklājums, ka lielais sprādziens ir atstājis izmēramu fonu, un kāreiz mērot šī kosmiskā mikroviļņa fona starojuma īpašības, mēs varam uzzināt par tā sākuma notikuma parametriem. Tā kā līdzīgas cerības tiek liktas arī uz gravitācijas viļņu fonu, un kas arī šeit ir, tad varbūt ievērības cienīgs, ka vienādojumi, kuru parametrus mēs no šī te mikroviļņu kosmiskā fona nolasām, lielā sprādziena parametri, ir Einšteina gravitācijas vienādojumi, jo tajos mēroglos nav nekā cita. Ja? Visas vielas lielā sprādziena teorijā visums tiek modelēts kā vienkārši vienmērīga vide, kur raksturo viens, maksimums divi parametri.
kura vērtības atkal ir, paldies Dievam, nosakāmas no novērojumiem. Vispārējais, visa tā dinamika, kā laiktelpa ir izplatusies, kā ir mainījies matērijas blīvums, spiediens, temperatūra, to dinamiku nosaka tieši laiktelpas attīstības dinamika, tātad matērija un telpas ģeometrija, kas ir Einšteina vienādojuma divas puses. Gravitācijas viļņi ir atrisinājums, kad matērijas blīvums ir nulle. Bet visumā, kā mēs labi redzam un novērojam, matērijas blīvums nav nulle. Ar novērojamo matēriju savilkt galus neizdodas, un tāpēc tiek postulēta tā saucamās tumšās matērijas eksistence. Par to, starp citu, vienīgās līdz šīm pieejamās liecības ir tieši gravitācijas liecības, tādā ziņā, ka mēs neredzam elektromagnētisko starojumu, ko šī tumšā matērija izstaro, tāpēc viņi ir sauc par tumšo. Un šeit ļoti spilgti parādās šī fundamentāla mūsu aprobežotība. Jo mēs, kamēr mēs šeit uz Zemes varējam detektēt tikai un vienīgi elektromagnētiskos viļņus, tad viss, ko mēs nevaram nodetektēt, automātiski ir tumšā matērija. Viņa nespīd. Ja? Un atkal tās gravitācijas ietekmē līdz šim tiek pētīta tikai statiski pēc tā, kā šie papildus gravitācijas spēki izjauc redzamās matērijas sadalījumu. Un tas ir viens no lielajiem fizikas izaicinājumiem, vai nu atklāt, kas šī ir par matēriju, kā viņa, ar kādu mehānismu viņa iedarbojas ar parasto, ir ļoti daudzi tiek veikti eksperimenti, kuros meklē tumšās matērijas signālu tai ejot cauri Zemi. Noteikti, tā miedarība noteikti ir ļoti, ļoti vāja, citādi mēs viņu sen kā būtu pamanījuši, bet tiek rūpīgi meklējami eksotiskām deliņām, eksotiskiem matērijas veidiem, kas varētu šīs te papildus gravitācijas spēku izskaidrot, vai arī iespējams, ka ir kaut kas fundamentāli citādāks attiecībos gravitācija lielajos mērogos, arī tādēļ mūsu esošās izpratnes papildus apstiprinājumi ir tik ļoti svarīgi, lai varētu izslēgt alternatīvas gravitācijas teorijas, kuras, teiksim, saskanētu ar visiem novērojumiem, kurus izturējis ar Einšteina teoriju, bet, teiksim, dotu atsīšos apstākļos citādākas paredzējumus. Jo fizikā par to ir tas lielais stāsts rast, izveidot eksperimentu, kas ļauj izšķirt alternatīvas teorijas, kas ļauj falsificēt mūsu hipotēzes par esamības raksturu. Cik bieži ir bijis tā, ka ir kāda teorija, kas tiek uzskatīta par diezgan ticamu, un tad ar kādiem pārliecinošiem novērojumiem vai eksperimentiem viņi ir apgāsti? Tad vēsturē droši vien kā spilgti ir palikuši tie piemēri, kas mums kaut ko būtisku ir iemācījuši. Pirmais, kas nāk prātā, tas ir ļoti reti. Tas ir ļoti reti, un tas nav tas tipiskais ceļš, bet tas mūsu sarunas kontekstā pirmais, kas nāk prātā, ir vecā jeb oriģinālā ētera teorija. Maksvela un viņa laikabiedru teorija, proti viņu tas veids, kā skaidrot parādības, tas paraugs visaptverošajai fizikālajai teorijai bija mehānika, nepārtraukts vides mehānika, šķidruma dinamika, kas visa izriet no Ņūtona vienādojumiem. Un viņi skaidroja elektromagnētiskās parādības kā mehāniskos viļņus, mehānisko kustību un noteiktajā vielā, noteiktajā īpašajā visaptverošajā matērijā, ko sauc par ēteru. Un eksperimentātori Michelsons un Morleys veica eksperimentu, lai detektētu šo te vidi, šo te ēteru, šo te matēriju. Bet viņi meklēja pierādījumu vai? Viņi meklēja, viņi gribēja viņu izmērīt. Ja? No tā, ka tam ēteram ir jābūt tādam mehāniskam, ar parasto, ar Ņūtona mehāniku. Bet šis stāsts ir ļoti svarīgs mūsu kontekstā. Tātad viņi meklēja, Michelsons un Morleys meklēja pierādījumu tam, ka šis tāds
ar parasto Ņūtona mehāniku izprotamais ēters eksistē, ja tas tā ir, tad jābūt noteiktam ļoti nelielam efektam. Patiesi tā ironija ir tāda, ka viņi izmantojuši pēc principa tādu pašu interferometru, ko šodien izmanto LIGO gravitācijas viļņiem. Tas bija daudz vienkāršāks eksperiments un tika mērīta gaismas viļņu izplatīšanas ātruma atšķirība, kad viņi izplatās tai pašā virzienā, kurā Zeme kustās, vai pretējā perpendikulārā virzienā. Un tas lielais pārsteigums bija nulles rezultāts, ka sagaidītais efekts bija patiesībā nulle. Un tas ļoti lielā mērā motivējis tā laika pētnieks, ieskaitot Einšteinu, saprast, kur ir problēma. Un tā tradicionālā atbilde, kas ir visās fizikas grāmatās, ka ēters neeksistē. Ka nav tādēļ, ka tas mehānistiskais modelis bija nepareizs. No mūsdienu fizikas pozīcijām skatoties un integrējot tajā Einšteina atziņas, varētu teikt, ēters eksistē gan, bet viņš ir tik ekstremāls savās mehāniskajās īpašībās, ka jālieto nevis Ņūtona dinamika, bet Einšteina dinamika, kas ir speciālās relativitātes teorijas atziņa. Proti, tik lielajiem ātrumiem tie laika un attāluma definīcijas, jebkuras saprātīgas definīcijas, kā mēs varam viņas nofiksēt, tas ir tas, ko Einšteins ir piedāvājis, teikt, ka nu, tas vairs īsti neatbilst tai Ņūtona pasaules ainai. Un piekoreģējot pasaules ainu ne tikai elektromagnētisko viļņu, bet visām iespējamām parādībām, Einšteins kā reiz pasludināja to, kā to relativitātes principu vai to, ka tā ir vispārējā īpašība. Un tā ir tāpat ir Lorentz simetrija, par kuru es biju runājis. Tad lūk, Michelson un Morley eksperimenti gadījumā, tā tradicionāla interpretācija, ka neeksistē ēters, jā, ir pareizi neeksistē, mehāniskais ēters, kas darbojas pēc Ņūtona mehānikas. Bet tas, ko apliecina gan elektromagnētisma teorija, gan visa mūsdienu elementārdaļiņa teorija, gan gravitācijas viļņu atklāšana, ka patiesībā ēters tādā modernā izpratnē, kas darbojas saskaņā ar relativitātes teoriju, saskaņā ar relativiskās dinamikas principiem, ne tikai eksistē, bet ir vispār vienīgais, kas eksistē. Un gravitācijas viļņu ir elektromagnētiskie viļņi, ir tie viļņi, kuri ir spējīgi izplatīties no matērijas, no citas matērijas veidiem pilnīgi brīvā telpā, bet tas jau nenozīmē, ka mēs no tas jebkādā veidā varam šo visaptverošo ēteru izpumpēt. Un tas, protams, mani vestu jau uz nākumu ļoti interesanto tēmu, un kas tad ir matērija, ja šī ir tie starojumi, kas tad ir matērija, un saskaņā ar mūsdienu priekšstatu, matērija nav nekas cits kā citādāki viļņi, kas ir ierosināmi, materiālie viļņi, kas ir ierosināmi šajā te visaptverošajā ēterā, un tas, protams, ir cieši saistīts ar šo te matērijas viļņu īpašībām un ar kvantu mehāniku. Vienkārši mēs šos te daļiņu viļņus, vai šos te, to, ko mēs parasti saucam par taustamā matērija, fermioniskos laukus, vairāk uztveram pavisam savādāk nekā elektromagnētisko vai gravitācijas lauku. Bet kā tāds konceptuālais skaidrojums mūsdienu fizikā, ka viss ir vienotas esamības, vakuuma, laiktelpas, ētera, tie visi ir sinonīmi. Iešūpojumi jeb svārstības. Varētu teikt tā, ka Einšteina lielākā kļūda bija tas, ka viņš vienu no saviem vienādojumu locekļiem nosauc par savu lielāko kļūdu. Un tas arī mūsu sarunas kontekstā, manuprāt, tās ļoti pamācošs vēsturiskais incidents. Proti, Einšteina rokās bija šis ārkārtīgi spēcīgais instruments mēģināt izdarīt secinājumus tādos mēraugos, kas nav bijuši iespējami līdz šim. Un, protams, ka viņš gribēja saprast, kāds ir visuma modelis. Bet viņš nespēja metafiziski akceptēt ideju par visumu, kuram ir sākums, par visumu, kuram ir radīšanas moments. Un viņš meklēja saviem vienādojumiem atrisinājumu, kurš būtu statisks, kurš būtu laikā nemainīgs. Viņš meklēja mūžīgo visumu. Tad viņš saprata, ka mūžīgo visumu no tiem minimāliem vienādojumiem, kādus viņš ir noformulējums, izveidot nevar. Tad viņš meklēja tuvāko vispārinājumu, ar kādu šos vienādājumus var pielabot. Un pielaboja ar vienu vienīgu konstantu, papildus parametru, tā saucamā kosmoloģisko konstantu, kuras iekļaušana ļāva sabalansēt tos
visuma izplešanās spēkus ar telpas sarošanās spēkiem, ja, un izveidot statisku modeli. Lūk, tad, kad vēlāk tika apstiprināta šī te dinamiskā visuma teorija, kad Hubble atklāja sarkanu nobīdi un tika eksperimentāli parādīts, ka visums nav statisks, Einsteins vienā no vēstulēm to nosauca "That was my biggest blunder". Viņš bija ļoti nožēloja, ka viņš nāca klājā ar tik muļķīgu hipotēzi, kā kosmoloģiskais loceklis. Tādā vēstures ironija ir tajā, ka precīzākie sarkanās nobīdes mērījumi, kas pavisam nesen tika apbalvoti ar vēl vienu Nobeļa prēmiju, liecina, ka šīs te kosmoloģiskais loceklis ir patiesībā nepieciešams, lai izskaidrotu novērojamos datus, ka visums izplešas pātrināti. Un šīs pātrinājuma lielums ir atkarīgs kā reiz no šāda ekstra locekļa, kuru tad var dažādi interpretēt, to mēs saukam par tumšo enerģiju. Kādas citādākas būtu šīs parādības izpausmes, mēs pagaidām pateikt nevaram, jo tāda mēroga eksperiments mums pieejams tikai viens. Jā, tas arī, tāpēc arī varbūt stīgu teorijas un visa teorijas, kas ir tāds Einsteina mūža sapnis meklējami, ir visticamākais lemti neveiksmei, jo viss, kas mums ir pieejams, ir ja viena maza daļiņa no visa, kas potenciāli ir iespējams, kas visticamākais ir. Jā, jo tas tālākais attālums, ko mēs varam redzēt, ja tie 12 ar pus vai 12 plus minus 1 miljārds gaismas gadu, tas jau ne tuvu nenozīmē, ka tas ir arī viss. Jā, un kas aiz tā apvāršņa ir, cik liels patiesībā ir visums, un tas tajā notiek. Mūsu niecīgajam kosmiskajam mērogā cilvēciskajam prātam ir pa īsu. Jā? Un mēs varam tikai minēt, vai, teiksim, fizikas likumi citās visuma daļās ir tādi paši vai nē. Jā. Vai ir iespējams nenovērojamas visuma daļas, kur tā visa spēle izspēlējas pavisam savādāk. Par to daudz tiek minēts un varbūt pārlieku daudz spekulēts tādos nezinātniskajās aprindās, bet tas varbūt ļoti labi raksturot un arī zinātniskās metodes kā izziņas ceļā probežotību.